Mani sauc Vita Puzerevska. Es spēšu šodien dziedot tautas dziesmas ar tautas dziesmu vibrācijām. Arī būs tas vienlaikus dziedinošais pēriens. Tas arī īsumā viss. Paldies! Ja? Es, piemēram, man nevis nevēlē, es nevēlē, ka man atsiet spietī galā, un tiek ir tiešām, jā. Es nevaru runāt tagad. Pazvan rītā man. Rītā uz pusdienu laiku. Nevaru, es esmu žūrijā, es strādāju. Thank you.
5 minūtes pagājušas, vēl 10 palikušas. Kad jābūt slāciniem tiem, kas uzstājās nākamajā, viņiem jābūt tā, lai viņi nedzīst. To mēs nevaram nodrošināt, bet varbūt korekti viņi dzīvējiem tā, lai viņš jau drūk. Thank you.
5 minūtes palikušas. Pēdējā minūte. Šefiņš arī slāpš. Es redzēju krekli rāpnā. Es jau gribēju tā galīgāk izskatīties. Līdzenagiem, normāli. Līdzenagiem. Tāpēc esmu piecējā signālē. Lūpēc nevarētu teikt. Līdzenagiem.
Nu, Aigar, kā slap? Nezinu, man ļoti patika, ka viss spēriens. Ceru, ka arī modelei arī patika, kā es spēru. Vēlēt dzirdēt jūsu viedokli. Man ļoti patika. Varētu atkārtot vēlreiz? Jā. Labi, turpināsim vēlāk.